Reinis Pozņaks no apvienotā saraksta, kas pievienojies konservatīvajai EKR grupai, kurā ir Roberts Zīle no Nacionālās apvienības, Strasbūrā ir ticis pie biroja labākajā vietā, 12. Stāvā, tieši pie liftiem ar izeju uz plenārsēžu zāli. Iesācēja veiksme, vienīgais, kā es varu šo pamatot, nezinu. Viņam šī ir pirmā ienākšana politikā un uzreiz Eiropas līmenī. Un kā viņš pats saka, tikai ar vienu mērķi – palīdzēt Ukrainai uzvarēt karā. Man, ja godīgi šobrīd ir, liekas, ka ir daudz labāk nekā es varbūt gaidīju. Arī komitejs ir izdevies, teiksim, iegūt, nu vēl gan balsojumi nav tur noslēgušies, bet izskatās, ka izdosies. Gandrīz vai vairāk nekā cerēts un labākas. Pozņaks arī gandarīts, ka parlaments sāca savu darbu ar pārliecinošu atbalsta paušanu Ukrainai un soli to turpināt, cik ilgi nepieciešams. Pats parlamentārajās debatēs viņš sola vairāk runāt angliski. Es skatīšos no situācijas, vai angliski, droši vien centīšos pārsvarā angliski, iespējams būs reizes, kad runāšu latviski, jo man tomēr šķiet, ka caur to sevišķi ir kāds svarīgs emocionāls vēstījums, teiksim tā, tad varbūt caur tulku viņš tomēr nenododās tik labi. Rihards Kols no Nacionālās apvienības ir Reiņa Pozņaka politiskās grupas biedrs, un kopā Robertu Zīli viņa ir Latvijas lielākā nacionālā delegācija, 3 deputāti un ir daļa no konservatīvās EKR grupas. Kolam pēc ilgiem darba gadiem Saeimā parlamentārais darbs nav svešs, bet viņš atzīst, Saeimā viss norit daudz kārtīgāk un lēnāk. Nu, šis ir pavisam cits zvērs. Un te nav, teiksim tā, Saeimas kārtības rūles ļoti skaidri nodefinēts, ir ļoti daudz tie noteikumi. Tāpat arī saprot, tie noteikumi interpretācija diezgan plaša, ko tā ir tagad plenārsēdē. Kad ir point of order, kas būtu kaut jautājumi par procedūru, nu, piemēram, Saeimā kāds pacēja roku par procedūru, un tad viņš runā strikti tikai par kaut tehnisku lietu. Te izskatās, to point of order var izmantot vienkārši runāt par jebko. Nu, kas ar tā interesants veids, bet, protams, to nevajadzētu piekopt, tā nav laba, man tā liekas, parlamentārisma tradīcija. Šeit ir, protams, daudz lielāka nozīme kompromisa mākslai. Kolam no jaunajiem deputātiem arī ir izdevies kā pirmajam uzstāties plenārsēdes debatēs par atbalstu Ukrainai. Kremlis rūpīgi vēro, kā katrs no mums šodien balso, jo vispirms mēs nedrīkstam vilcināties, jo vilcināšanās provocē autokrātus, it īpaši Putinu, un vilcināšanos Kremlī uzskata par vājumu. Kols teica, ka arī turpmāk debatēs runās angliski, kas ļauj precīzāk sasniegt plašāku auditoriju un arī starptautiskos medijus. Mums būs vispār unikāla iespēja. Latvija varēs latviešu valodā vadīt sēdes. Roberts Zīle izskanēs latviešu valodā diezgan bieži. Līdz ar to papildus vēl pūlēties. Nu, runāt ir labāk, droši vien tajā, kur ir mazāk iespēja, ka to ciklo trijos līmeņos vēl pārtulkos. Bet kur iespējams centīšos, jā. Vili Krišķapānu par jauno Eiroparlamenta politiķi var būt grūti nosaukt, taču arī viņam šis ir pirmais sasaukums Eiropā. Viņam kabinets iedalīts citā ēkā līdz plenārsēžu zālē katru reizi jāiet savas 10 minūtes. Krišķapāns ir tikko izveidotajā labējā, euroskeptiskajā grupā Patrioti Eiropai, kopā ar Viktora Orbāna Fides partiju un Marinas Lepēnas Nacionālo apvienību. Un šo biedru dēļ grupa tiek uzskatīta arī par prokrievisku. Atkal esmu nokļuvis sanitārajā kordonā, teica tāds teiciens, kas varbūt Latvija ir svešs, bet tas nav nekas īpašs, bet nekas pagaidīsim, mūsu laiks pienāks. Krišķapāna grupa Patrioti Eiropai vieno partijas ar ļoti dažādiem uzskatiem par atbalstu Ukrainai. Bet Krišķapāns uzskata, ka tā nav problēma. Mēs esam suverēnisti, mēs katrs lemjam tā, kā domā mūsu vēlētāji. Un mani vēlētāji domā dažās pozīcijās savādāk nekā, piemēram, Orbāna vēlētāji. Bet te pašā laikā ģimeņu jautājumā, klimata jautājumā, un tirgus ekonomikas jautājumos, labējos jautājumos, mēs domājam vienādi. Plenārsēžu zālē Krišķapāns sola runāt tikai latviski. Daudz runā savās valodās, un ne mana angļu, ne vācu, ne poļu valoda nav tik laba, lai es tekoši varētu runāt. Labi, es varu nolasīt tekstu, bet labāk
labāk runāt tekoši latviski. Mārtiņš Staķis no progresīvajiem ir Eiroparlamenta zaļo grupā, un arī viņa kabinets ir Eiroparlamenta tālajā galā, 10 minūšu gājienā no plenārsēžu zāles. Nu šeit ir mazāk politikas, varbūt vairāk diplomātijas, es teiktu tā, jo tādēļ, ka viss noteikti tikai vienojoties un sarunājoties, es teiktu mazāk varbūt kopīgiem balsojumiem. Vismaz tāds ir mūsu politiskajā grupā. Nu, tā, kas bija atšķirības starp Rīgas domu un Saimu, un es baidos, ka būs arī starp Rīgas domu un šeit, ir tas, ka, ja Rīgas domē, tu pieņem lēmumu rezultātu, var redzēt cirdēs jau pēc mēneša, un cilvēki var iedot savu novērtējumu, patīk tas vai nē. Tad šeit, protams, mēs runājam par tādām ļoti lielām lietām, kas noteikti, ka cilvēku dzīves ietekmēs varbūt daudz, daudz uz priekšu. Debatēs plenārsēžu zālē Staķis sola runāt latviski. Mēs jau vakar satikāmies arī mūsu tulkotājiem, un es zinu, ka sadarbībā ar viņiem mēs varam dabūt arī ļoti pārliecinošu arī tulkojumu. Bet, protams, savā grupā es runāju tikai angliski. Un droši vien, ka iespējams, ka vajadzētu arī efekta panākšanai kādreiz arī kombinēt šīs divas valodas. Ilze Nagla, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija no Strasbūras, Francijā.